Satversmes aizsardzības biroja ikgadējā pārskatā tur ir pieminētas arī noskaņojums Kremļa elitē, ir pieminēta arī šo militāro aspektu parādīšanās tajā visā. Daudzas interesantas tēzes, un viena no tām ir arī, ka Krievijas elita uzskata, ka ir īstais laiks no spēka pozīcijām signalizēt par viltus vēlmi uzsākt mieru sarunas par karu izbeigšanu, bet realitātē tā vēlas vienīgi laiku militāro spēju atjaunošanai. Nu, vai jums ir pārliecība, ka neviens no Rietumvalsts līderiem nepaslīdēs uz šī viltus miera idejas? Šogad ir ļoti daudz vēlēšanas. Tā skaitā ļoti nozīmīgas vēlēšanas. Līdz ar to paredzēt to, kas notiks gada beigās, tīri jau skatoties politiskām dinamikām Eiropā vai ASV, mums šobrīd būtu ļoti grūti. Bet šādi scenāriji, protams, nav izslēdzami. Tas, kas mums jādara, nevis jānolaiž rokas, bet aktīvi jāstrādā, tāpat, kā es redzēju, nu, arī strādāju Minhenes konferencē, runājot, pārliecinot un stāstot, ko šis scenārijs nozīmē. Tas nozīmē Krievijas parabruņošanos un spēju tad uzbrukt vēlreiz. Bet nu, šajā teikumā, ko jūs nolasīju, viena no tām atslēgām, manuprāt, arī ir, ka Krievija uzskata, ka šobrīd tā var runāt no spēka pozīcijām. Vai jūs piekrītat un vai jūs šajā pašā Minhenes konferencē nu, saredzējāt pamat domāt, ka tas mainīsies un Krievija šajā karā vairs nebūs spēka pozīcijas? Bija diezgan izteikti tāds nu, pašaustīšanās no Eiropa līderiem, kas, manuprāt, ir savā ziņā pamatot, jo tā ieroču piegādes tempi un problēmas ir nu, mūsu radītas. Gan kara sākumā iedodot ļoti maz, un tagad, kad esam gatavi dot vairāk, tad vienkārši vai nu mums vairs nav ko dot, vai nu tad ir tā politiskā cīņa, kas ir ASV, kas nu, nedod iespēju. Bet vienlaicīgi jāsaka, ir arī pozitīvās ziņas. Dānija deva pilnīgi visu savu artilēriju. Pilnīgi. Čehija pa visu pasauli sameklējis 800 tūkstošu lādiņu, un tas nav Eiropā. Vai tas tikai naudu? Jā, es domāju, būs. Līdz ar to nu, mēs redzam, nu, tiešām valstis dara ļoti lielus soļus, vai ar tiem šobrīd pietiek? Nē, vajag vairāk. Un tāpat laikā arī šie visi soļi jau nāk par vēlu, bet kaut kādā mirklī viņi tā patās palīdzēs frontē. Bet tas, ka Eiropa ļoti ilgi ir dzīvojusi ilūzijā par mieru, ir šobrīd redzams tajā, ko mēs varam vai nevaram izdarīt. Un ASV iekšpolitiskā, nu, teiksim, sašķeltība, nu, ir otrs faktors, kas ir devis iespēju un cerības Krievijai, nu, tā teikt, varētu dominēt. Vai tas nozīmē pilnīgi katastrofu? Nē, šobrīd vēl nē. Tur būs cīņas, tas viss mūsu rokās, bet riski ir pieauguši.